Mākslas raža un radoša ideja sprādziens. Vasaras sākums ir diplomandu laiks. Visu Latvijas Mākslas akadēmijas absolventu veikums aplūkojams plašā kopizstādē vairākās izstāžu vietās. Šī jau ir piektā diplomandu izstāde un vēlme pavērt akadēmijas durvis visai plašai sabiedrībai ir, lai mēs spētu iepazīstināt ar to, ko akadēmija dara ikdienā, gan arī ieinteresēt un, kas ļoti būtiski, izglītot skatītāju visdažādākajās mākslas parādībās. Piektajā diplomanda izstādē kopumā aplūkojami 106 jauno mākslinieku darbi. Pirmo reizi izstādes iekārtojums veidots kā studiju process, kurā iesaistīti dažādi akadēmijas nodaļas studenti apgūstot izstāžu producēšanu. Savukārt jaunie diplomandi guva pieredzi telpas iekārtojuma scenogrāfijā. Tāds process mazliet iemāca neskatīties uz darbiem ļoti subjektīvi, vienkārši patīk vai nepatīk, bet vērot darbus kopumā, kā viņi iedarbojas, kā viņi iedarbojas ar telpu savā starpā, kā darbs mainās atkarībā no tā, no izvietojuma, kā viņi izvieto, kur izvieto, kādā apgaismojumā. Latvijas Mākslas akadēmijas studentu veikums iezīmē arī jaunas tendences mākslas attīstībā. Šobrīd saredzu sajaukšanos starp ļoti spēcīgu tradīciju atkal ieraudzīšanu, atkal pārmantošanu, bet ar pilnīgi citu fokusu uz laikmatīgās mākslas un sociālpolitisko jautājumu risināšanu darbos. Piektā Latvijas Mākslas akadēmijas diplomanda izstāde būs aplūkojama līdz 2. Jūlijam, bet no 16. Līdz 18. Jūnijam to papildinās starptautiskā performances mākslas festivāla programma. Anete Lesīte, Edgars Bīte, Latvijas televīzija.